Kamēr daudzi bauda brīvdienas, mediķi šo laiku pavada bažās, jo tas nozīmē daudz vairāk darba. Tiklīdz gaisa temperatūras stabiņš sāk celties uz augšu un klāt brīvdienas, tā bērnu slimnīcā būtiski pieaug darba apjoms. Tāpēc ārsti aicina bērnu vecākus novērst tās traumas, no kurām var izvairīties. Plašāk Zandozo balodi. Bērnu slimnīcas neatliekamās palīdzības centra durvis veras ik pēc dažām minūtēm. Daļa no atbraukušajiem ir pacienti ar sasitumiem, apdegumiem un lūzumiem. Un traumu skaits aug atbilstīgi gaisa temperatūras pieaugumam. Jo siltāka pavasara diena, jo proporcionāli lielāks pacientu skaits slimnīcas uzgaidāmajā telpā. Jo marta 31. Dienā mums bija 1700 bērnu ar dažādām traumām, kas nav maz, bet šobrīd jau 27. Dienās mums ir pārpa 2100 bērniem. Tāpēc mēs tiešām no sirds vēlamies atgādināt, ka pavadīt laiku ārā svaigā gaisā ir ļoti vajadzīgi, veselīgi un vēlami, bet tas ir jādara drošā veidā. Lietojot ceļu, kāju un plaukstu aizsargus un ķiveres, var mazināt traumu smagumu. Bērnu slimnīcas ārsti norāda, tas pasargā no daudziem kreņķiem un mazos pacientus no smagām operācijām. Protams, braukšana ar ķiveri ir tas, kas tiešām var izglābt pacientu un viņu vecākus gan no traumas, gan arī no liekiem uztraukumiem un laika pavadīšanas slimnīcā. Jo bieži vien ķivere ir vienīgais, kas paglāb no galvas operācijas. Ja jūs vedat mazāku bērniņu uz velosipēdu bagāžnieku, tad to drīkst darīt tikai uz speciālu sēdeklīšu. Un arī bērniņam ir jābūt ķiverē, jo mums jau ir šogad pirmie gadījumi bērniņi, kam kājas ir ievērtas spieķos un nepatīkams iznākums. Arī batuti ir būtisks traumu avots, un arī tajos traumu ir mazāk, ja uzliek aizsargtīklu un lēkā tikai viens bērns. Galvenais ir tas, ka vienā batutā ir jābūt vienam cilvēkam, kas lēkā, jo visbiežākas traumas ar batutiem ir, ka kāds cits bērns vai radinieks uzkrīt virsū un tad gūst arī pacients traumu. Ārsti arī atgādina par bērnu pieskatīšanu ugunstūmā. Pacientu ar apdegumiem ir daudz un arī to skaitu var mazināt. Zandozo Balodīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.